Esiet sveicināti, Radio 1 klausītāji un basketbola draugi, ēterā raidījums Bumba grozā, un šis ir šīs sezonas pēdējais raidījums. Noslēdzošais. Noslēdzošais, jā, Edmund, tieši tā. Un noslēdzošais raidījums tas ir tāpēc, ka basketbola klubam arī ir noslēgusies sezona, noslēgusies uz tiešām patīkamas un ļoti foršas notes. Tātad basketbola klubs izcīnīs bronzas medaļu, sīvā cīņā uzvarot spēcīgo Liepāja Triobet komandu. Un, lai aprunātos par šīm pēdējām izslēgšanas spēlēm, varbūt arī parunātos vairāk par visu aizvadīto sezonu, šodien pie mums Radio 1 studijā ciemos ir VK Jēkabpils galvenais treneris Edmunds Valēko un treneris Rudolfs Rozīts. Labdien! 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 Un apspēc jūs ar šo lielisko panākumu. Paldies! Paldies! Medaļas tika izcīnītas tieši pirms nedēļas. Laiciņš ir pagājis, bet kādas ir šobrīd tās emocijas? Edmunds. Emocijas? Nu, īstenībā no vienas puses tā ir vēstur, no otras puses tā saldā pēcgarša viņa tā lēnām, tā kā labs konjaks, viņa vēl tā ir nelīdz galam tā sajūta vēl izbaudīt īstenībā. Rodok. Jūtos ļoti labi. Tas jau pēc līdz kā beidzās spēle uzreiz, tas tāds... Nevar teikt smagums, bet kaut kā tā sajūta tā atbrīvot un ļoti patīkami bija. Kā pavadījāt šo sezonu, bet šo nedēļu? Atkopjoties un atgūstot spēkus, jo darbs tiešām liels ir izdarīts un visu komandu. Mēs centāmies tā labi nosvinēt šo bronzas medaļu. Rudolf, kā tev piedzīvojumi? Man bija burvīgi piedzīvojumi. Paspēju aizt jau tāpēc Latvijas un atgriezties. Un šobrīd lidinās par mākoņiem. Tā kā ir ļoti labi. Ir ļoti labi. Bez šīm bronzas medaļām, par ko vēl ir tāds vislielākais prieks šajā sezonā jums? Nu, noteikti prieks ir... Par sevi, par Rudolfu, par katru komandas spēlētāju atsevišķi, par komandu kopusumā, jā, jo tā kā vairāk kārt esmu teicis, ka neticīgo bija daudz vairāk nekā tie, kas tiešām ticēja tam, ko mēs esam izdarījuši, un par to ir divi tik liels prieks. Jā, nu man arī noteikti ir tas tā vislielākā gandarījuma sajūta ir par to komandu, kas tika izveidot un par komandu, kuru redzēja sezonas gaitā būtībā tikai nu, mēs iekšienē redzēja tos, kā veidojās tās attiecības un kā lēnām top tas nu, tā, ķīmija un izveidojās nu, tikai būtībā tikai pašās beigās arī bija tā kulminācija, tas mirklis, gan trešā spēle Liepājā, kad puslaikā būtībā tikai, es domāju, ka tikai tāpēc, ka komanda sanāca, nu kā komanda sanāca kopā un no situācijas, kas varēja būt 1-2 uztaisīja 3-1 un tas bija tiešām milzīgs gandarījums. Jā, un otrs tās saiknes, kas izveidojās starp komandu līdzutējiem, jo tā arī bija tāda īpaša un līdzi tie brauc līdzi un visur atbalstīja un tad tā dāvana no mums un tas viss tā, nu, ka mājās var uzvarēt, tas tik patīk un tik tāds tiešām lielie gandarījumi par sezonu, jā. Kas ir tās lietas, ko jūs runājat šajos uzslēga pārtraukumos, jo mums vienmēr tas paliek noslēpts acīm, neviens par to nekad īpaši nerunā. Kurš runā? Vai runā kapteins vai vairāk treneris? Tikai treneris tas mans. Atkal tu tāds jautājums. Ja? No, nē, no, protams, kad runā treneris un ir citreiz tas ir mierīgi, citreiz tas ir augstos toņos, citreiz kāds skarbāks vārds jāpasaka, citreiz tas ir nekas, tāpēc, kad viss ir skaidrs, bet tās ir ļoti mazas reizes. Ja? Citreiz ir tas laika ziņā ja, 12 minūtes, ja, jo 15 ir pārtraukums, pat nu, 10, tā, kad pušiem sanāk, ja tas ir nopietni saruna. Citreiz
citreiz pat nevajag iejaukties tajā, kas viss notiekās, un tur pietiek pāris frāzēm, un protams, ka tās ir taktiskās lietas, psiholoģiskās lietas, kuras ir jāuzlabo, teiksim, kuras mēs uzreiz noreaģējam, kas varbūt nesanāk, kur mēs varam, kas mums ir jāatmet, to mēs atmetam, ja, ko mēs varam pilnveidot. Tas ir tāds konstruktīva īsa saruna. Attiecīgi, kā tas ir, vai augstos toņos, vai mierīgos, vai kā. Mēs tur Radio 1 esam runājuši gan par izslēgšanas spēlēm, gan par Ventspils sēriju, gan par Jūrmalas sēriju. Varbūt tagad nedaudz par šo sēriju ar Liepāju. Kas bija tie izšķirošie faktori, kas ļāva tomēr uzvarēt Liepāju un ļāva uzvarēt sērijā ar tādu ļoti pārliecinošu 3-1? Un Liepāja tomēr bija favorīti. Kā mums tas izdevās? Nē, nu tas mēs runājam jā, pēc katras sērijas, bet uz katru sēriju mums bija savs galvenais plāns, jā, no kura mēs īstenībā neatkāpāmies, izejot tikai ar kaut kādām mazām detaļām, izejot no katras spēles, jā, jo katra spēle bija galvenais uzdevums un daudz mazi apakšuzdevumi, kur bija jāizpilda. Un tieši runājot par rezultātu, varbūt ir pārliecinošs, bet es domāju, ka pat tās sajūtas iekšējās varēja būt pārliecinošāk, jā. Tas mēs tagad varam tā runāt, jā. Jo mēs uzspiedām savu spēles stilu, mēs uzspiedām to, ko mēs gribējām. Un reāli bija tā, kad ko Liepāja bija apjukusi, ko Ventspils bija apjukusi. Un arī pirms piektās spēles ar Jūrmalu, mēs izmainījām dažas lietiņas, kuras perfekti nostrādāja, un īstenībā arī viņi bija apjukuši. Jo patiesībā, jā, kad atskatās to sēriju, tas rezultāts sērijā 3-1, bet kad paskatās uz katras spēles, to savstarpēju rezultātu divi pagarinājumi, un tā spēļu galotnes plus 2 plus 3. Un te varbūt parādās tas, ka tā mūsu komanda tādās galotnēs un izšķirīgos mirkļos ir labāki, ka viņiem ir kaut kāda tāda īpašs play-off faktors, ka viņi var nospēlēt tās galotnes labāk. Nu, tas ir tāda laba īpašība ķēde, jā, un tā kā es arī teicu, kad sportā veiksmē ir ļoti liela nozīme, bet tad man uzreiz teica, ka veiksmi ir jānopelna. Nu, nevar trīs reizes pēc kādas laikas. Iespējams ar šiem vārdiem, jā, tas ir pateikts, kad jo visi jau strādā, tāpat Liepāja strādā, jā, un ļoti labi spēlē visu sezonas garumā. Bet iespējams, kad mēs bijām nopelnījuši to veiksmu kaut kur no augšas mazliet vairāk. Jā, jo tā arī ir otrā spēlē, jo Rēviča būtu iemetis to metienu. Mēs nezinām. Jā. Trešajā spēlē Blauzes būtu realizējis nevis vienu sodmetienu, bet divas sodmetienas. Jā. Tur daudz viss ir kopā un tā veiksma, un bet tas ir tas, kad ir jānopelna. Iespējams, mēs ar to mazo cilvēku resursu skaitu spējām izdarīt daudz vairāk nekā iekšējā, bet to, ko Rūdis teica, iekšējā ķīmija. Es domāju, ka izdarīt daudz lielāku lietu nekā skaits. Man arī gan pagājuši gads skatoties uz dažām spēlēm, kad bija traumu dēļ ar vairāk spēlētāju, un arī šo sezonu skatoties, ka mēs tā kā mazāk komandā spēlējam, ir tāds sajūta, ka mūsu komandai tas pat nav slikti, jo katrs ļoti to savu lomu ļoti skaidri redz un nekad nevar novelt uz kādu citu to darbību tajā īstajā brīdī. Tas ir ļoti bīstam. Ja komandai būtu slikts mikroklimats iekšējais, tur cīņa par, nezinu, kaut kādas iekšējās cīņas, kas būtu, kuras nevarētu kontrolēt, tad tādās situācijās varētu arī ārkārtīgi zaudēt, nenormāliem pārsvariem, bet tieši tas, ka mums bija tā vienotība, ka puišas paši saprot, ka tagad tas vai tas ir ārā un tagad jāiegūt, man ir vairāk, man ir jāizdara vairāk. Mēs palikām kopā, bet jebkurā citā situācija varēja būt arī pavisam citādi. Varēja sanākt atgāni un nekas nesanākt un sākt tur viens otru vainot un visiem zaudēt. Tā kā tas bija lielākais gandarījums un es domāju, ka tas arī bija lielākais spēks, ka tas bija ļoti spēcīgi tieši komandā saiknes ar spēlētājiem un viņi
viens otru atbalstu, tāpēc arī tās spēles nu, izdevās varbūt nospēlēt labāk nekā kādam citam varēja izdoties. Par sezonu kopumā varbūt tādi jums pašiem emocionāli spilgtākie mirkļi, kas palikuši atmiņā uzvaras vai kādi citi brīži, jūs aizkustinājuši, pārsteiguši varbūt? Jebkura spēle, jebkurš treniņš, tas nav tā, kad ir plāns uz mēnesi un tagad mēs rupsako šancējam. Jo nē, tas katra spēle, katrs treniņš, var teikt, ir izlolots, domāts, kas, ko darīt. Jā, un tāpēc var teikt, ka katra spēle, jo bija zaudējumi skaisti, bija arī rūkti zaudējumi, jā, un tāpat tās arī uzvaras bija ļoti grūtas un skaistas un visādas. Un tā kā tā sezona viss tāda, ka viņi var vienkārši var teikt, ka viņi ir īpaši. Viss kopumā. Jā, ar visām sastāv problēmām liekas, ka komanda jau ir izveidojusies. Bams, kaut kas notiekās, jā. Akal tiek atsviests atpakaļ, akal vienalga, ja noņemot nost vai pieliekot klāt, tā ķīmija viņa mazliet izmainās un akal viņas dabūt visu kopā. Un tad jau beigās mēs ar Odiels mējāmies, kad biedrs no Lietuvas uztaisīja jā, tādu šovu, jā. Un tad mēs sēdējām, Rūdis saka, ka nu, tam, kas ir izietis visai šai sezonai, mūs tieši mēs stiprāk kļūstam. Un beigās sanāca tā, ka nevis kvantums izšķīra, bet izšķīra šis mazais spēlētāja resursu un tā ķīmija, tas, jo viņi saliedējās 5 reizes. Kaut kur tas palīdz, kaut kur tas nepalīdz. Šajā gadījumā tas palīdzēja. Un mēs vienkārši, kā no treneru korpusu, mēs gājām tur, kur to, ko mēs to mērķi, ko mēs redzējām, pat ne, mēs nedomājām kā par medaļu, mēs vēlējāmies sasniegt to spēli, kādu mēs viņu redzam. Un tad jau no apstākļa sakritībām, kāds tas rezultāts beigās būs. Jā. Jo, ja mēs mestos vienā grāvī vai otrā grāvī, tad es domāju, nekas nebūtu. Bet no sezonas sākuma bija tā vīzija, kaut kādā veidā ļoti liela pieredze. Jā. Ja te runā, kad šausmīgi pieredzējuši mēs esam, tad tagad mēs esam varbūt. Jā. Jo visām tām sastāvu izmaiņām tas bija ļoti grūti. Rudolf, varbūt tev kādi konkrētā mirkļi? Man ir ļoti konkrēti mirkļi, ļoti spēcīgi, jo es tādām lietām pievēršu milzīgu uzmanību. Un pats sākums, pat pirmā lieta, kas ir, un to es ilgi turēju. Būtībā visu sezonu noturēju to noslēpumā, to neviens nezināja. Tad, kad mēs izcīnījām bronzu Liepājā pirms sezonas, pirms spēles turnīrā, to bronzas medaļu es paņēmu un savā dzīvoklī pieliku pie sienas. Tur tika galies arī mistiski, manā dzīvoklī bija kaut kāda nagla pie sienas, kuras nezinu, vienkārši istabas vidū. Un tur piekārto medaļu un jau tad sev piezīmēju, kad būs kaut kas zīmīgs ar medaļu un Liepāju. Medaļu un Liepāju. Un no tagad, protams, pēc sezonas var teikt, jā, tiešām kaut kas zīmīgs, medaļu un Liepāju. Tāpat visas tās spēles, nu man vīriešu basketbolā pirmā spēle Valmierā, jā, tie pagarināja visas tās emocijas. Jā, tur bija zaudējums, bet tāpat bija, jā, bet tas bija pozitīvi. VF spēle, VF uzvara, jā, jo es atceros, kā mēs ar Edmundu gatavojāmies, kā visa komanda bija mobilizējusies, kas notika. 4. janvāra man dzimšanas dienas spēle. Tā arī spēlējām pret universitāti, bet arī tā bija būtiski zīmīga, jo mēs bijām pirms tam tikko zaudējuši universitātei. Un savā dzimšanas dienā nekad neesmu zaudējis. Tā kā tā tam jābūt ir. Spēles pirmā uzvara Valmierā, kas bija vēsturiski, jo nebija Valmierā pirms tam uzvarēts. Jā. Prienas spēle, kur mēs Prienā spēlējām, tā man arī palikusi atmiņā, jo tad arī bija būtiski dažādi apsvērumi dēļ. Tik daudz to spēļu, kuras kaut kādas emocijas kaut ko radīja, kaut ko pamācīja. Jā, atspēlēšanās ir 3. spēle Liepājā, tagad arī kas atspēlēšanās 1. spēle Jūrmalā, 5. spēle Jūrmalā, kur arī ko mēs darījām, kā mēs darījām, kā tas atspoguļojās rezultātā.
Un visas situācijas arī ar lietviešu supervaronu. Un katrai niansei var pievērst uzmanību, un katru no tām niansēm kaut ko mācīja, kaut kādas emocijas atstāja. Un tāpēc arī es saku pēc spēles, tu jau lāsmu redzēt, un bildēs redzēja manas emocijas. Ja? Tā emocija kopsuma, tas, nezinu, gama, kas ir, ko atceriesies visu mūžu. Vienalga, katru sezonu tu kaut ko atceries, un šo sezonu arī atceriesies ar krāšņu. Es zinu, ka jūs vienmēr sakat, ka tas ir komandas sports, un atsevišķi par spēlētājiem nerunājam, bet gan jau, ka arī jums šajā sezonā bija kaut kādi pārsteigumi, atklājās varbūt komandas spēlētāji kaut kādas... jauni talanti vai jaunas labās puses, kur viņi var spēlēt un ko viņi var dot komandai. Varbūt ir kaut kas tāds, ka jūs varat pastāstīt mums. Pieminēt katru, varbūt kaut ko par katru atsevišķu spēlētāju. Nē, nu viennozīmīgi, kad šī pieredze, šie puiši zina, kā izcīnīt medaļas. Un ja individuāli, tad katrs no viņiem, jā, 10 baļu sistēmā 9 ar plusu, jo ideāli nekad nav. Ja? Arī skolā nedrīkst likt desinieku, ja? Bet liek 9 ar plusu, bet tas vairāk liecās uz, jo es saku, arī viņiem nebija grūti. Un katrs kā individuāli, ja? Kaut kādā mirklī, sākumā katrs grib būt līderis, katrs grib būt es, bet tas sporta veidā, komandā, tas es bišķiņ jānobīd. Tev ir jābūt es, bet es iekļaujoties tajā komandā. Un beigās katrs Rinalds līderis, jā, vienalga, jā, ar traumu beigās. Maiks ar temperatūru spēlēja, kur īstenībā neviens nezin, jā. Otrā spēle 37,5, pēc spēles vispār bija 39, jā. To neviens nezin, tās lietas nerunā. Mēs tagad varam runāt. Andrejs visus play-offs nospēlēja ar ļoti tādām traumām, kuras sezonas laikā iespējams būtu tā, ka atpūties, ja. Prieks par to es runāju kā prieks, ja, tā raksturs, visi tie spēlētāji ir auguši un prieks ir par Pāvelu to, kad viņš ļoti nopietni piegāja pirms sezonas darbam, ja, un sezonā mēs redzējām, ka viņš nav traumatisks, ja. Un spēja nospēlēt visu sezonu, okay, kaut kādus, viņš tur pāris spēles izlaida. Miks kā progresē, ja. Tas jau ir tas prieks, kad tu iestādi kaut ko, un tu to zemenīti paņem, un ka viņi ir saldi, ja. Tāpat tās Artūrs, ja, Oskars cīnītājs, kurš aiztais acis un Viņš aiztaisītām acīm redz, kur ir bumba, jā, un krīt un ceļās par komandu. Tāpat tās Edgars, jā, ļoti liela pieredze, un otrā spēle šeit ar Liepāju parādīja, kad tas sezonas darbs, jā, viņa loma nebija tik liela, bet tā loma nospēlē šausmīgi izšķirošu lomu. Deviņas, jā, mūsu viestrādnieki ap divu. Deviņas īpaši tāds gribētos... pateikt, īstenībā tas basketbola IQ viņam bija mazāks nekā tā iekšējā vēlme pierādīt, jo tās spēles viņam mījās labas sliktas, ļoti labas, ļoti sliktas, bet noturēties ar to veselu sezonu komandā, kur izcīna medaļas, tīri tas darba ētika viņa. Es domāju, ka tā darba ētika viņam palīdzēja noturēties, jā. Un nebija šaubas nevienu mirkli, kad vajadzētu viņu kaut ko mainīt. Jānis, jā, dzelzs cilvēks, kā Rinalds teica, arī dzelzs, jā. Atkal atgriežoties, jā. Nebūtu Jānis, jā, atkal tās beigas, jā, play-offs, jā. Būtu, varbūt viņš aizmetis to metienu garām, nebūtu aizgājis nemaz līdz tam. Kad viss arī beigtos tajā pirmā spēlē, jā. Tās tādas spilgtākās, un par visiem es varu teikt, ka viņi progresē, man patikās, līdz tam jānonāk, gribējās, ja vienmēr vēlējos, lai ātrāk būtu tas es,
bišķiņi zemāk nekā mēs. Bet tad, kad viņi saprata visu, kad mēs esam spēks, tad bija tie augļi. Bet acīm redzot, visai sezonai aizējot cauru, vajadzēja notikties tam, lai mēs paliktu ar katru mirkli spēcīgāk. Ja varbūt sezonas sākumā viss būtu super skaisti, viss, jā, tad iespējams, kad uz beigām bez šīm tādām dzīves un sporta situācijām nebūtu tik saliedēts kolektīvs un nebūtu tāda komanda, kāda viņa par beigās bija. Ko darīsim? Nu, protams, Rudolfs, jā, liels paldies, viennozīmīgi. Ļoti liels darbs un ļoti ideāls palīgs. Jā. Viennozīmīgi tas ir ļoti liels nopelns un nevajag ne sarkt, ne bālēt un super. Un arī tāpatās mums bija ļoti daudz strīdi līdz tādiem rupjākiem vārdiem. Tāpatās zīja arī Ancei paldies, kur arī caur asarām un ļoti mēs strīdējāmies, bet beigās mēs atkal atradām vienotu līniju, pa kur mēs ejam un viss strādāja. Tāpat tās visiem cilvēkiem, kas ap komandu, es domāju, ka nebija viegli, bet tieši tā beiga taisnē mēs atradām visu kopēju valodu un vien tādu kopēju domu, tas ir baigais spēks. Ko darīsiet nākamsezonu? Kur nākamsezonu ņemsiet tās grūtības, lai salīdētu to komandu? Kāda ir tā pieredze, ka jūs esat paņēmuši, lai... Kad būs sezona, kad būs komanda, tad mēs arī par to domāsim un atkal skaidrs, ka viss būvēsim no nulas. Un... Tas ir tas, ka katru sezonu, lai kā būtu saglabātos kodols vai kas, viss tāpat sanāk no nulis. Un es drusiņ pieliku klāt to par spēlētājiem, par to progresu. Es esmu vairāk nekā pārliecināts un drošs, un tas ir arī kārtējais pierādījums tam, ka tā ir komandas spēle, ka individuāli tu var kļūt labāks tikai un vienīgi tad, ka tava komanda ir komanda. Jo, ja tu viens pats tur kaut ko tur plēsīs deķi, tā sakot, uz savu pusi, nu, tu nenospēlēsi tā savu sezonu, tu nebūs. Tev būs kaut kāds tas kritums, ka tev teiks, ne, nekas nav, bet te bija tieši tas, tā komanda spēja atvērt visus, jā, un man šķiet, ka, nu, patiesībā pat Edgara otrā spēle bija viss pilktākais piemērs. Nu, jo jebkurš cits jaunais spēlētājs ievietas spēle, nu, es domāju, nebūtu. Tik droši izmetis tur divas tādas metienas, jau vēl pie tam iemets. Nu tā, šodien atnāca, šodien iemets. Nu labi, vinē kaut ko tur, forši. Ja, tā kā tas parādīja to, ka neatkarīgi no tāds, kādas tev minūtes, bet ja tu esi tajā komandā, ja tu esi komandas daļa, tad tu vari dot un tu iedod. Ja, un tāpēc arī visiem bija tiešām brīnišķīgs sezonas, ne tikai varbūt vizuāli, bet arī statistiski skatoties tā nedaudz dziļāk, tad brīnišķīgi. Baigais prieks. Jā, tā ir sarodam ar spēlētājiem un gribās visus redzēt arī nākamu sezonu šeit. Vai ir kaut kādas, laikam, jau nav vēl nekādas sarunas bijušas? Nākamais jautājums. Par šo mēs nerunājam. Jā. Sezonas laikā mēs nerunājam par kaut ko, un tagad mēs nerunājam par šo. Kaut kas vēl ko gribu pastāstīt? Daudz viss kā interesanti. Tas vēlreiz var par mūsu īpašajiem faniem līdzjūtējiem. Jā, tas ir, es jau biju teicis, kad ir gandarījums un prieks sevī, ka tu vari dāvāt prieku kādam citam. Šajā gadījumā mēs varam dāvāt ar savu spēli, nevienmēr ar uzvaru, bet mūsu līdzjūtēji novērtē to cīņu, un tas ir fenomens, kad arī zaudētā spēlē neviens nekur nesteidzās, neviens nekur neiet. Pēdējā minūte vienmēr visi aplaudē un tā ir cieņas izrādīšana. Un tas ir viss kopējais nopelns. Un es tikai varu atkārtoties miljonas reižu, ka mums ir labākie fani. Fani līdzjūtēji, atbalstītāji, jā, viennozīmīgi. Svarīgi arī tas, ka jūs un komanda esat tik pretīm nākoši, jo viņiem jau arī
nu, basketbola spēlētāji, sportisti ļoti daudz skatās, un it īpaši jaunāk cilvēka uz elkiem, viņi ambrīno, viņi cenš līdzināties. Viņiem ļoti patīkam, ka viņi var aiziet, un ka viņi drīkst aiziet, un ka viņus neviens nedzen prom un iedod pieci. Un tas arī ir tā ļoti, ļoti patīkam, jo es zinu, ka citās arēnās ir tā, ka nemaz nedrīkst iet uz tā laukuma virsū. Spēles. Nu, tā īpaši neļauj iet skatītājiem. Mūsu māja. Mūsu māja. Mūsu māja, mūsu noteikumi. Jā. Nu, jā. Un mēs jau esam tieši tādi paši cilvēki. Un tas tikai pie veiksmes, jā, tev pie vienalga, pie veiksmes vai pie neveiksmes, tev tas dzen tā bišķiņa, tāda forša, tāda iekšēja sajūta, kad nu, tagad, jā, tu zaudēji. Nu, tad viss pagriez muguru, viss izgāja ārā, viss, nu, viss. Ah, tagad tu vinnē, tu baigais malacisēs, jā, visi mēs esam draugi. Tā dzīvē, diemžēl, ir, bet ne, Jēkabpilī. Žēl, ka tā sezona, ne, nu, ir prieks, ka sezona ir beigusies uz tik labas notas, bet, protams, mums te basketbola draugiem Jēkabpilī tā vasara būs gara. Mēs gaidam ar nepacietību katru jaunumu, katru noslēgto līgumu ar spēlētājiem, ar treneriem. Un gaidam ļoti jauno sezonu. Varam tikties ar visiem vēl kādreiz. Paldies visiem. Paldies. Jā, redzījuma noslēgumā vēl pastāstīšu, ka šīs divas sezonas ne tikai vadīju redzījumu bumba grozā, bet arī nedaudz fotografēju. Un šobrīd Jēkabpilī Krustpils kultūras namā var apskatīt 15 fotogrāfijas no pēdējās sezonas ar mūsu basketbolistiem galvenajā lomā. Un izstādi varēs apskatīt visu jūniju, katru darba dienu, no pulksteni 11. Rītā līdz 6. vakarā. Ieejas maks. Ieejas maks pa brīvu. visi droši apskatiet. Nu, tas laikam šodien un arī šo sezonu viss. Paldies jums gan par sezonu, gan par to, ka šodien atnācāt un stikšanos nākam sezonu. Paldies un lai mums veicās. Paldies. Viss labi. Pirmdienās, 16:10, Radio 1 ēterā raidījums Bumba grozā. Bumba grozā. Viss par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Raidījums saspēles vadītāja Lāsma Irša. Basketbola klubu Jēkabpils atbalsta Jēkabpils pilsētas pašvaldība, LZ Cargo, Jēkabpils PMK, CIA Latgran, PATA, Mikor, Līk sistēmas un LNK Industrijas.